Sveiciens visiem, kam patīk saule, elektrība un fizikas likumi. Fizikas likumi un gudrība. Klausies, ir kaut kāds tāds jaunais hīts par elektrību, ko cilvēki, kas pat skolā nemācījās fizikas, sāk saprast, ka notiek kaut kāda brīnuma. Gatis Lazda ir atklājis kaut kādas sazvērstības teoriju. Jā, un vērsies prokuratūrā ar to, ka Sadals Tīkls šmaucās un pat rādīja panorāmā, klausies. Bet viņš tā kā aizstāv visus mūsu. Viņš ir tā kā mūsu pusē, jā, bet zin, viņš tautai tā kā tautai pa labu. Tā kā tautai pa labu. Bet ko viņš īsti grib, ko viņš saka? Zin, kā ir, patreizajā brīdī, ja mēs paskatāmies no otras puses, ko tad tie tipa sliktie, kur tie, kas ir pret mums, viņi stāsta, ka vajag iet skolās un mācīties. Nu, šis neiztur kritika, Gatis Lazda, gudrs džeks un fiziku zina un elektrību viņš saprot, viss ir kārtībā. Bet ko viņš tur atkodas? Kur ir tā viņš ir atkodas to problēmu, kad šie Sadals tīkli krāpjās ar to, ka, piemēram, tev mājā nāk 100 ampēru pieslēgums, tā kā mēs tevim nospēdām uz visu māju. Labi. Un tev ir, piemēram, dzīvokļu māja. Jā. Un tev ir, piemēram, 20 dzīvokļi. Jā. Un katrā dzīvoklī ir 16 ampēru pieslēgums. Nu, labi, tas ir. Tas ir tas, pa ko tu maksā. 20 reiz 16? 320. Ir 100. Ir 100. Tad tur ir tas it kā tur ir tas cepiens lielais par to, kā tas viss tur notiekās. Pagaid, bet tas nozīmē, ka, cik man bija trīnieks fizikā 8. klasē, to es atceros. Bet tad, ja mums ir 20 reiz 16, kas ir 320, jā. Bet mājā pienāk 100, tas nozīmē to, ka visi 20 dzīvokļi nevarēs reizē piešķilt boileri, plītu un gludekli. Jā, bet tagad ir jauns spārnotais teiciens. Kur mēs atklājām pagājušajā mūsu video vienlaicības koeficients. Vienlaicības koeficients. Tas ir? Tas ir. Cik cilvēki reizē iet vannā? Jā, tas ir tajā brīdī, cik ir iespēja, ka vienlaicīgi visi ieies vannā un ieslēgs boileri vai ieslēgs tosteru vai vēl ko. Jā, tad Gatis grib, lai mums ir tik, cik katrā mājā tā garantētais tīķis reizināt dzīvokļu skaitu, un tad ir mājai pieslēgums. Jā, un tajā brīdī Gatim Lazdam, man liekas, pārāk bieži mēs šo čalu jau pieminam. Nebija interesanti, cilvēks kaut ko atklāja. Cilvēks atklājas. Viņš jāpaliek. Jā, viņam ir aizdoma, kad šajā brīdī Sadals Tīkls nepamatot iegūst peļņu, jo tu, es un jebkurš no mums citiem maksā par katriem šiem 16 ampēriem, lai gan īstais pieslēgums it kā ir tikai 100. Teorijā, ja tā skatās vienkārši uz aprēķiniem, matemātikā vienkāršajā, tad tieši tā arī izskatās, bet patiesībā jau mēs varētu mazliet tās apmest bišķi to kulinu uz otru pusi, jo īsti jau tā tas nav. Skaties, jauns ciems, un tu esi pirmais čalis tajā ciemā, kurš sāk būvēt kaut ko. Tātad tev prasa pie tā pieslēguma nevis kabeļa izmēru, cik viņš tev ir nepieciešams. Kaut kā 3 fāzes 20 ampēri. It kā tur pietika diezgan mazs šķērsgriezums, bet tev Sadals Tīkls jau startā prasa pieslēgt pie šī tava skapja lielu kabeli. Tā, lai visa ielai pietiek. Un viņš it kā maksā tikai par šiem 16-20 ampēriem. Tajā pašā laikā nākamais jau slēdzoties klāt, nebūs šo te kabeļu rakšana, nebūs šo te čakarēšanās un vispārējais, un beigās tas pieslēgums pietiks arī visiem. Nu šeit ir īstenībā precīzi tas pats, un es nezinu, vai tiešām Sadals Tīkls tur beigšu maucās. Es vairāk teiktu tomēr, ka nē, bet virsraksts vakardien izgāja ļoti skaļi. Jā, bet vienmēr jau ir tā, ka mēs kaut ko pat atklājam, vai ir precedents. Ir bijusi tāda māja, kurā viss apstājās tāpēc, ka tie 100 bija pa mazi. Es neesmu dzirdējis. Tu tavā mājā, ir katreiz bijis tā, ka apstājās dēļ tā, ka visi ir ieslēguši kaut ko iekšā. Es neesmu nekad redzējis vakarā, kad tajā mājā visos logos reizē gaisma degt, kur nu vēl ieslēdz kaut plītu vai boileri. Cilvēki tomēr ir dažādi. Tas būtu tas pats, kas pateikt, ka dziesmu svētku estrādi mēs uzcēlām visu par savu naudu, bet visiem latviešiem tur nepietiek vietas. Tu biji? Es jau biju 14. gadā. Tur atkal nebija jaunais. Sanāk, mēs visi sametāmies, visiem tad ir tiesības tur aiziet. Jā, mums pienākās. Tur pietiek vietas, cik 60,000, un mēs esam 1,5 miljonus. Arī kā nav godīgi, varētu Gatis Lazda arī šitam mesties virsū. Es domāju, ka varētu mesties virsū daudzām lietām, jo kaut vai, piemēram, stāviet pie veikala. Ja tagad Sadals Tīkls nokomentēja, kad par tām ielas, tur tām joslām un vispārējo. Jo ciemā, piemēram, 24 mājas, 24 mašīnas. Jā, un 24 joslas jābūt. Tas būtu bijis šķietjās, mazliet stulbi, teiksim tā. Bet pie ciema pasta vai tad vieta 24 mašīnām? 24, jā. Bet visi reizē nebrauks. Nekād par to es stāsts. No Alīša diez vai vispārlaicīgi pasūtīs kaut ko jaunu. Īstenībā, zin kā, tur ir, ja tu ej kā tīri caur cipariem, noteikti vizuāli tā tas viss izskatās, bet tā infrastruktūra jau tiek būvēta pirmkārt ar rezervi, lai būtu pēc iespējas mazāk jāčakarējās, ar uzliktām ielām, vispārējais, tā ir tautēm vairāk. Bet tas transformators, kas stāv
uz šo te līniju, viņš ir salīdzinoši mazāks nekā viņam būtu vajadzīgs. Ja mēs liktu uzreiz to, piemēram, to 360 ampēru ievadu un vispārējo, viens ir tas, ka ja nu pēkšņi viss mājās saslēgt šo elektrību, tas automāts slēdz nenostrādāt. Nu, padomā pats, kāda viņš tie vadi nokust ātrāk nekā viņam saprast, vecītī baigi pa daudz. Tas ir viens. Un otrs ir tas, ka ja nu gadījumā šīs enerģijas tiešām pieprasījums aug, tad infrastruktūra jau ir gatava, lai varētu šo transformatoru nomainīt uz lielāku. Vai šmaucās? Neesmu pārliecināts. Man liekas, ka tas pats, kas kaut kādā augstā mājā ar liftu. Nu, nav taču tā, ka ar vienu liftu visi reizē var nobraukt lejā, ja tajā mājā kaut kas notiek. Jā. Bet tur ir pietiekams liftu daudzums, lai kaut kādā laikā nobrauktu visi lejā. Mēs taču saprotam, ka arī debesskrāpī lifts ir mazāk nekā cilvēku. Tas pats ir ar elektrību. Mums ir mazāk tajā mājā pieslēgts, jo visi reizē neieslēgs. Bet tev taču kā atsevišķam dzīvoklim tas vispār nerūp. Tu taču saņem to savu pakalpojumu, kas tev pa daļu, cik tur tālāks pareizi. Tieši tā, tas īstenībā ļoti pareizi arī noķēra to domu, jo patiesībā jau man tā liekas, ka vajadzētu sākt celt traci tajā brīdī, ja tiem cilvēkiem tiešām nepietika. Un tad būtu tas skandāls par to, ka jā, reku jūs mums prasat, bet nenodrošināt. Bet sadals tīkls šajā gadījumā nodrošina. Tā kā, zinām, tas viss prokuratūra, viss baigi forši skanēja. Bet man liekas, ka tas atspēkošanās būs gaužām ātri, tāpat kā mēs tikko izdarījām. Un beigās, man liekas, tas ir tā kā, nogāzts pie zemes un viņas pārdīt. Tad man liekas, ka šis nevajadzēja būt īstam. Es varētu teikt, ka Gati Lāzda parēķina vēl kaut ko. Vai rēķināt viņš cilvēks māk? Jā, viņš noteikti māk. Varbūt var parēt kaut ko vēl. Man liekas, ka jā, vienkārši parēķināt to visu kaut kādā veidā un neiet ar tik skaļiem lozungiem, jo tajā brīdī tas bija tas, ko sadals tīkls arī teica, ka pēkšņi tagad visi zina visu par fiziku. Tā jau noteikti arī ir. Tāpat kā mēs visi zinām par basketbolu, par hokeju, visām pārējām lietām. Un kāpēc viņš tur neiemet, un kāpēc mēs tur kādu nevinējam. Šeit ir tas pats, man tā liekas, tomēr mazliet prātīgāk, ar kaut kādiem normāliem skaidrojumiem no abām pusēm mēģinam izrunāt un saprast, lai beigās jau mums vajag, lai mums viss ir labi. Jā, būtībā mēs varētu apsveikt, ka Gatis bija trauksmes cēlājs, kaut ko meklējis. Jā, bet izstāst, ka šis nav tas gadījums, kurā tauta pavilksies līdzi. Es domāju, ka nevajadzētu tam būt. Man tā liekas, ka tomēr pareizāk būtu atgriezties pie šiem tarifiem, par kuriem mēs runājām. Kāpēc tas saskaņot, to sadarīt tā, lai tiešām tiem cilvēkiem nav tā baigā brēka, kas būtu pareizi. Tagad mesties vēl kaut kādā ziņā, jo vairāk tie kari, jo mazāk tās uzmanības. Jā, bet vienmēr ir labi, ka kāds lūr uz nagiem. Tas ir labi. Mēs arī varam kādreiz kļūdīties. Varbūt, ka Gatis šoreiz kaut ko pāršāpa strīpu. Bet process turpinās. Jā, tātad vienlaicīgi ieslēgt to boileru koeficientu. Un šīs jaugās salu visiem un turam līdz, kā pieskatām. Bet šā reizē, laikam, nedaudz ir pašās. Bišķi pa daudz. Mazliet, jā.